Davida Arnštreita īsfilma Dopinga skarties stāsta par trim sportistiem, kuri lietojuši aizliegtās vielas. Handbolists Raitis Nārme, armreslingists Artūrs Šutovs un powerlifting sportists Arijons Nazarenko. Viņš ikdienā vada apbedīšanas biroju un no sporta diskvalificēts uz 42 mēnešiem. Ir aizliegtais augsts, kas ir interesanti cilvēkiem, jauniešiem, un viņi, es domāju, to diezgan daudz skatās, las soc tīklos, ja, un tāpēc, nu, tur varbūt trīs cilvēki izmet ārā no galvas, viens varbūt iedomājās, jā, es esmu sportists, jā, es tur esmu amatieris, nu, kaut kas tur jāsāk skatīties, tā, nu, nekas jau pavēl nenotiek dzīvē, tā, tā es domāju, ka tieši tāpēc tas viss tā ir. Tā ir tā drosme, ko viņi parādījuši runāt publiski. Un drosme tā ir kā viena no tām vērtībām, ko mēs saskatām, kura sportā ir jāieliek, jebkurā no sabiedrības individiem. Tas nozīmē, ka sports ir labākais skolotājs, un jebkura izglītības programma, sākot no sākuma skolas līdz pat universitātei un profesionālajai karjerai sportā, ir jārunā ar šo paaudzi par vērtībām. Un tās vērtības patiesībā ir tās, kas arī dod šo te rezultātu un sportisko sniegu. Tas bija šis te galvenais mērķis, ko mēs tādā viegli saprotamā un draudzīgā veidā esam mēģinājuši pasniegt. Manuprāt, šīs filmas galvenā ziņa, ka cilvēki, kuri var izrādīties dopinga pozitīvi, ir starp mums. Ka jebkurš no mums tāds var arī kļūt, ja mēs nodarbojamies ar sportu un varbūt nedaudz viegluprātīgāk izturamies pret to, ko mēs lietojam. Tas arī ir viss. Viens no filmas mērķiem ir akcentēt to, ka liela riska grupa ir sportisti amatieri. Viņiem bieži trūkst informācijas par aizliegtajām vielām. Ir ļoti daudz arī nezināšanas dēļ gadījumu, varbūt pat muļķīgu pārpratumu dēļ gadījumu. Tāpēc tas galvenais vēstījums ir tāds, ka tiem, kas amatieru līmenī nodarbojas ar sportu, iespējams jābūt vēl uzmanīgākiem nekā profesionāļiem, jo profesionāļiem apkārt ir komanda, kas parūpēsies par to, lai tu būtu tīrs, lai tu lietot tikai to, ko tu drīkst lietot. Ja tu esi amatieris, tev nav 4-5 asistenti, tev par visu ir jāatbild pašam, un tas nu dien nav viegli. Es domāju, ka par to runā, bet ir jautājums, vai to dzird, ja, kam būtu jādzird, ja, runā, jo visi kaut ko lieto, kaut ko nelieto, nu, es nerunāju par aizliegtām, bet nu, vienkārši par papildu uzturiem, jā, jo cilvēks, cik viņš spē, tik viņš spē, protams, kaut kur ir robeža. Tāpēc iet uz priekšu un tā kā tā ir. Es domāju, ka runā, bet nu, nav tādā līmenī, tā kā tas ir valstiskā līmenī, es pat teiktu, ka tas ir valstiskā līmenī, un tāpēc par to arī man prieks, un es domāju arī pārējiem. Šie cilvēki, kas pagājušā gada laikā ir pieķerti dopinga lietošanā, nav kaut kāda briesmoņa, kas sēž alās, špricē sev vēnās vai kaut ko šausmīgi aizliegtu dara. Noteikti ir arī tādi gadījumi, bet ir ļoti daudz arī nezināšanas dēļ gadījumu, varbūt pat muļķīgu pārpratumu dēļ gadījumu. Tāpēc tas galvenais vēstījums ir tāds, ka tiem, kas amatieru līmenī nodarbojas ar sportu, iespējams jābūt vēl uzmanīgākiem nekā profesionāļiem, jo profesionāļiem apkārt ir komanda, kas parūpēsies par to, lai tu būtu tīrs, lai tu lietot tikai to, ko tu drīkst lietot. Ja tu esi amatieris, tev nav 4-5 asistenti, tev par visu ir jāatbild pašam, un tas nu dien nav viegli. Mēs esam pārskatījuši savu izglītības plānu un definējuši tās izglītības mērķa auditorijas, ar kurām mums ir jāstrādā, lai pakāpeniskā veidā tas gala cilvēks, arī bērns, kurš aug šobrīd, viņš sasniegs šo te, viņš saņem šo informāciju. Un tā tiktu arī atbilstoši pielietot viņa dzīvē, attīstoties un gan ikdienā, gan sporta gaitās. Jā, šis, es domāju, viens no pirmajiem tādiem pilieniem, ko es arī gribēju no savas puses palīdzēt pilināt, rādīt, runāt par to un varbūt neapsūdzošā formā. Bet sadarbības formā, kā tas varēja notikt, kur tam aug kājas un ar varoņiem runājot, nu, nav nekas būtiski mainījies. Nevar būt šajā valstī tā, ka tikai antidopinga birojas par to runā un tā ir viņu atbildība. Tas ir jārunā visos līmeņos, sākot no pirmā trenera, no ģimenes un federācija loma noteikti tai jābūt lielākai. Īsfilma Dopinga skartē ir antidopinga biroja iniciatīvas patiesa sporta sastāvdaļa. Filmu nākamā gada janvārī varēsiet vērot arī Latvijas televīzijas ēterā.